Lietuva lūgusi papildu atbalstu no Latvijas robežsargiem, policistiem, kā arī valsts drošības dienesta, gatavojoties NATO samitam Viļņā, un Latvija atsauksies tā vizītē pierobežas teritorijā, sacīja iekšlietu ministrs Māris Kučinskis. Sniegsimies palīdzību Lietuvas robežsardzei. Tas ir robežpārbaudes 4 robežkontroles punktos un attiecīgi ar dienesta suņiem. Kas attiecas uz Latvijas robežu, mēs neparedzam, bet mēs esam gatavi, ja gadījumā palielināsies spiediens no Baltkrievijas puses. Ja mums joprojām, kā iepriekšējā naktī, 30 mēģinājumi, ja Lietuvai man šķiet bija tikai kādi 4 vai 6, un tāda sajūta, ka tur patiešām tiek kaut kas bremzēts un gatavojas NATO salvetām. Vairāk nekā 2 nedēļu garumā jūlijā Baltkrievijā būs spēkā bezvīzu režīms 73 valstu, tostarp Āfrikas un vidējo austrumu pilsoņiem, jo šajās dienās norisināsies konkurss Slāvu bazārs.